548. gads pirms mūsu ēras. Babilonija. Jauns akadiešu tirgotājs nolēma pārdot savas preces Babilonā. Un viņam tā iepatikās Babilona, ka viņš nolēma uzcelt sev nelielu noliktavu. Naudas viņam pietika 440 kvadrātmetru lielai noliktavai. Priekšā viņš grib uzcelt kvadrātveida veikalu preču pārdošanai, un tumši sarkanajai sienai jābūt divreiz lielākai par sarkano sienu. Tā izskatīsies labāk, bet šai zaļajai sienai jābūt tieši 17 metrus garai. Tātad, cik gari jābūt sarkanajai sienai, lai kopēja noliktavas platība būtu 440 kvadrātmetri. Pamēģiniet atrisināt uzdevumu paši un palīdziet tirgotājiem. Sāksim risināt. Uzrakstīsim, ar ko ir vienāds noliktavas kopējais laukums. Laukums ir vienāds ar sarkanā kvadrāta laukumu un taisnstūra laukuma summu. Sagriezīsim taisnstūri divos vienādos. Papildināsim figūru līdz kvadrātam, lai uzzinātu kvadrāta malu, un no turienes mēs uzzināsim, cik gara ir mala x. Pārvietosim taisnstūrus tā, lai būtu vieglāk pabeigt figūru līdz kvadrātam. Tukšajā vietā pievienosim zīlo kvadrātu. Lai vienādojums paliktu nemainīgs un paties, vienādojuma labajā un kreisajā pusē jāpievieno zīlo kvadrāta laukumu. X kvadrāta plus 2 reiz 17x ir vienāds ar 440, bet zilā kvadrāta laukums ir 17 kvadrātā. Oranžas un zilas figūras laukuma summa ir dzeltenais kvadrāts. Tagad mēs redzam, ar ko ir vienāda dzeltenā kvadrāta mala. Tā ir vienāda ar x plus 17, bet laukums dzeltenām kvadrātam ir x plus 17 kvadrātā. Redzams, ka dzeltenā kvadrāta laukums ir vienāds ar sarkana, zaļa un zila taisnstūra laukuma summu. Tāpēc mēs varam aizvietot mūsu izteiksmi šādi. X plus 17 un viss kvadrātā ir vienāds ar 440 plus 17 kvadrātā. Pārveidosim vienādojuma labo pusi. Iegūsim, ka x ir vienāds ar 10, vai ar minus 44, bet mala nevar būt negatīva, tāpēc šo atbildi neņēmam vērā. Aizstāsim x vērtības ar desmitnieku. Iegūstam patiesu skaitlisko vērtību. Izteiksmes kreisajā puse ir vienāda ar labo pusi. Tagad mēs sagriezīsim figūru tā, lai nonāktu pie sakotnējas noliktavas formas. Atņemsim zilo kvadrātu. Sagriežam taisnstūros. Pareizi novietosim figūras. Tā mēs palīdzējam tirgotājiem uzbūvēt noliktavu. Tieši tā izcināja tādus uzdevumus Babilonija, tikai tas bija vēl grūtāk, jo viņi vēl nebija izdomājuši matemātiskas burtiskas izteiksmes. Tāpēc vispārīgajā veidā tādus uzdevumus Babilonija nevarēja atrisināt. Pamēģiniet atrast, ar ko ir vienādas vispārīgajā kvadrātvienādojuma saknes. Jūs varat atrast formulu vispārīgajam gadījumam, un līdz ar to vairs nebūs nepieciešams papildināt vienādojumu līdz pilnam kvadrātam, kā mēs to šeit izdarījām. Lai dzīvo matemātika! Uz redzēšanos!